Svētceļš visiem! Esmu Mikus, un man ir jāsaka sveiciens 26. Stāvā. Jūs prasīsiet, kāpēc es tā teicu? Tas ir tādēļ, jo es izlasīju Andy Griffiths grāmatu, kuru ilustrēja Terijs Dentons. 26. Stāvu namiņš kokā. Šajā grāmatā bija pastāstīts par to, kā Andy un Terija 13 stāvu namiņš kļuva par 13 stāviem visaugstāks. Man šajā grāmatā patika stāsts, kurā Džilla, Endijs un Terijs pastāstīja, kāpēc viņi ienīst pirāktus. Tas ir tāpēc, jo viņus nolaupīja kapteinis kokgalva, un tad bija cīņa un daudz trakas lietas. Man patika grāmata, jo tā bija interesanta, un es gaidu nākamo, kad būs 39 stāvu namiņš. Un man patika tas, kad grāmatas beigās bija uzzīmēta jau skice 39 stāvu namiņam. Un šajā skicē bija uzzīmēts, kas būs. Un manuprāt, tur būs dinozaurs teleskopa istaba, vēl kaut kādas zīvis, to var redzēt šajā zīmē. Man šajā grāmatā nebija kas tāds, kas nepatikt, jo tā bija ļoti interesanta. Un es šo grāmatu ieteiktu cilvēkiem, kas sapņo par koka namiņu. Tiksimies citā video!